Jēkabpils dzīvnieku patversme šobrīd ir pārpildīta. Pēc saimniekiem un īstām mājām ilgojas 21 suns un 20 kaķi. Ir dzīvnieki, kuri šeit nonākuši saimnieka nāves vai citu iemeslu dēļ, bet daudzus skārusi cilvēku nežēlība. Kaķi un suņi bieži vien tiek izmesti uz ielas vai atstāti pie patversmes vārtiem. Viens tāds gadījums notika pirms dažām nedēļām, kad patversmes darbinieki, no rīta ierodoties darbā, pie vārtiem atrada kartona kastes, kurās bija 9 aizsieti kartupeļu maisi. Katrā maisā bija pa kaķim. Tagad gandrīz visi ir atraduši mājas. Nu, tie kakinīti ir no tiem 9 gabaliem, kur bija piemesti pie vārtiņiem. Katrs bija, nu, bija ielikts vienā maisiņā. Un bija jāatstāt tie pie mums. O, tagad viena palika. Visie pārie paņemti ir. Ot. Gribat, es lai viņu paņem kāds. Tas ir meitenīte. Mums 4-5 mēneši vecumā. Daudzi dzīvnieki tiek izmesti uz ielas. Daļa nonāk ķērāju rokās, un tad pamestie mīluļi tiek nogādāti patversmē. Tas puika ir melna krāsa, liels kakis, forši, mīlīgs, atves no selies, no bērna nama līgi. Tur brauca mūsu kierē, jau tā atvedē. Šita kakinīte ir arī ar raksturiņu tāda, pret citiem kakiem. Oi, ir pret cilvēkiem arī. Ot viņu vajag kaut kur uz lauku mājam, lai pēles kert. Viņa tāda drusciņot, kad mežuņīga. A tad forša. Tagad ir sterilizēta kakie. Saira sauc. Ot, ļoti forša smukā. Kā jūs viņu dabūjāt? Man liekas, viņu nokera no ielam. Ot, atvestā. Bija izmest uz ielas. Nu, jā. Gan kaķi, gan suņi ļoti ilgojas pēc īstām mājām, tāpēc iedzīvotāji, kuriem ir vēlme un iespēja adoptēt kādu mājdzīvnieku, aicināti apmeklēt patversmi. Patversme atrodas Jēkabpilī Zvaigžņu ielā 1A, un tās darba laiks ir katru darba dienu no 8:00 līdz 15:00, kā arī sestdienās un svētdienās no 9:00 līdz 12:00. Ja nav iespējas dāvāt kādam patversmes iemītniekam mājas, var vienkārši apciemot mīļuļus un aizvest viņiem kādu noderīgu lietu. Noderēs gan suņu un kaķu barība, gan avīzes un sēdziņas. Tāpat tiek gaidīti ziedojumi, kas nepieciešami, lai atjaunotu patversmes infrastruktūru un uzlabotu vidi. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.